Vislielākie postījumi nodarīti Taivānas austrumu piekrastes pilsētai Huolianjai. Tur daļai sabrukušas daudzas ēkas un pamatīgi cietusi infrastruktūra. Atslūdznieku uzņemtajos video redzams, kā spēcīgi dreb ēkas. Tās daudz viet nevis sabruka pavisam, bet sagāzās uz sāniem. Tādējādi tie, kuri šajās mājās atradās, netika aprakti zem gruvešiem un varēja izkļūt vainu pašu spēkiem vai ar glābēju palīdzību. Tā kā pēcgrūdienu ir diezgan daudz, bija jāpārvieto komandpunkts, lai ēku varētu droši demontēt vai veikt turpmākus glābšanas darbus. Un pēcgrūdienu dēļ ēka sasvērās nedaudz vairāk un pastāv sabrukšanas risks. Vietējās amatpersonas vēsta, ka vairākas dzīvības izdzisušas krītošu akmeņu un zemes nogruvumu dēļ. Tā kā Huolianju ieskauj kalni zemestrīces laikā un arī pēcāk reģistrēti vairāki spēcīgi zemes nogruvumi. Tie nopostīja tiltus un ceļus, kā arī bloķēja vairākus satiksmes tuneļus, tajos iesprostojot cilvēkus. Pie viņu atbrīvošanas visā Taivānā strādā glābšanas dienesti. Kādā citā sociālajos medijos ievietotā video redzams, kā zemestrīces brīdī no demeskrāpjos, kura jumta atrodas baseins, gāžas simtiem litru ūdens. Pēc zemestrīces Taivānā, Japānā un Filipīnās tika izsludināti brīdinājumi par tsunami, kas vēlāk tika atsaukti. Taivāna atrodas pie divu tektonisko plātņu saduras vietas, tāpēc spēcīgas zemestrīces reģionā nav retums. Paula Koškina, Latvijas televīzija.